Re! Viss ēters ir te! 2021. Gads jau aiz muguras, bet šorīt palūkosim, cik daudz darba un cik liels apjoms kontrabandas apjoms aizdzītajā gadā veiktajās pārbaudēs fiksēts valsts ieņēmuma dienesta muitas pārbaudē. Tās direktors Raimonds Zukols šorīt pievienojas mums sarunā. Labrīt. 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 Laimīgi jaunā gada. Laimīgi jaunā gada. Kas varbūt būtu tas, ko jūs vēlētos, lai mēs jums vēlam arī muitas pārbaudē šajā jaunajā gadā? Lai mums noteikti pietiek spēks visiem tiem izaicinājumiem, kas mums noteikti stāv vēl priekšā arī šajā 22. Gadā. Bišķiņ jau tie paši, kas pagājušā gadā visticamāk. Visticamāk, es nedomāju, ka kaut kāds krass pavērsiens varētu notikt pēkšņi un radikāli mainīties. Jā, nu jātiec, savilksim. Tos galus. Vai ne galus? Aizējošo gadu. Pagājušā gadā tiešām daudz tika ziņots par šiem kontrabandas apjomiem, ziņās varējām lasīt arī paši ziņojām. Kā jūs vispār kopumā raksturot to aizdīto gadu tieši par kontrabandas apjomiem, kas tur tāds specifiskāk, kas būtiskāks? Viņš, protams, bija kā parasti tādā cigarešu zīmē pagājis, ja mēs par kontrabandu runājam, un lai arī tas kopējais skaits īstenībā bija pat nedaudz mazāks nekā 20. Gadā, tas gadījumu skaits savukārt bija krietni vairāks, lielāks. Un jūs zināt, kad kādu laiku atpakaļ mēs teicām, ka nepaiet ne dienas, un tad jau kaut kādu brīdi mēs sākam teikt, ka nu jau divi dienā gadījumi ir konstatēti. Tā ka tas noteikti iezīmē to, nu, protams, Baltkrievijas šīs situācijas Baltkrievijas robežas noteikti nepaliek bez pēdām arī kontrabandas jomā, un tas lielākais spiediens, ko mēs izdodam tieši Baltkrievijas cigaretes. Tātad mēģināja par robežai dabūt tā kā mazāk apjomu kravas, bet daudz biežāk un intensīvāk. Jā, tieši tā. Te mēs kadros varam redzēt arī šos vilcienu vagonus, kur tiek slēpts, nu tad laikam tas ogļu kravas tāds tradicionālāks veids, bet tomēr tie veidi saglabājas vai to nāk kaut kādas jaunas schēmas, nu principā ja par to, kur slēp, tad jā. Visur. Stikla burkas, makaroni, šķelda, ogles šeit redzētās. Dažreiz tie apjomi ir, vai paredz, ka tā izdoma ir tik interesanta, kad mēs jau katru dobumu sākam uzskatīt par tādu riska objektu, kur vien var iebāst, tur vien arī tās cigaretes mēģina iebāst. Kā ir ar palīgiem, lai atrastu kontrabandu? Mēs arī suņus redzējām ar dažādām iekārtām speciālām. Kāda ir resursi? Parasti tas ir tā ir kombinācija. Tie ir tehniskie līdzekļi, protams, mums palīdz tie paši skeneri, dzelzceļā, piemēram, vai autoceļos. Nenoliedzam, kinologi ar savu darbu ir lielisks atspaids bieži vien, kur neienāk prātā kaut ko meklēt, suņu deguns tomēr parāda to pareizo virzienu. Nu, un tomēr numur viens tie ir paši muitnieki. Jā, bez tā jau nekas nebūtu. Runājam par šīm kontrabandas precēm un tās apjomiem, teiksim, kādā naudas apmērā tas varētu būt mērāms, cik, teiksim, valstī nenomaksot to nodokļu apmērā? Tie ir tuvu 9 miljoniem. Gadā? Jā, pagājušajā gadā konkrēti. Un, kā mēs to statistiku pēdējo vēl tā apskatījāmies uz decembra beigām, uz Ziemassvētku laiku, tad pat tajā periodā, kas bija starp Ziemassvētkiem un jauno gadu, kā es smējos, mums tā statistika būs vēl nedaudz jāpiekoriģē, jo bija arī vēl pāris tādi diezgan liela aizturējuma. Vai galvenmērķis vienmēr ir Latvija vai tās ir citas valsts? Vai jums ir šāda informācija? Pēc manā rīcība esošās informācijas nevienmēr tā ir Latvija. Mm-hmm. Nevienmēr tā ir Latvija. Protams, Latvija arī citas Baltijas valsts tieši tāpat kā šī plūsma pilnīgi noteikti ir no citām Baltijas valstīm atkal pie mums, kur nu tā robeža tiek šķērsot. Mm-hmm. Faktiski tā noteikti ir Skandināvija, arī tālāk Rietuma Eiropa, kur tās cigarešu cenas lielākas. Un ja tomēr galvenmērķis ir Latvija vai Latvijas uzņēmums norādīts konkrēti, teiksim, kādu uzmanību pastiprināt tiek pievērst šim uzņēmumam, vai varbūt, kā galvenmērķis jau iepriekš ir norādīts, varbūt jau līdzīgi pārkāpumi ir bijuši no kontrabandistu puses, ja? Protams, es jau esmu arī to teicis, mēs rūpīgi sakojam līdz. Faktiski visos gadījumos, kur jau notiek krimināla izmeklēšana, ir ierosināts krimināla procesa informācija, tiek nodota nodokļu muitas policijas pārvaldē, kur tālāk jau veic šo izmeklēšanu. Un, protams, ka mēs savukārt analizējam uzņēmumus, pārvadātājus, cilvēkus, maršrutus, kuru izmantojam tālākā riska analīzē, kas īstenībā arī dot dažreiz tādu rezultātu ļoti negaidītu, varbūt nebija gaidīts, bet tomēr trāpījums ir. Par uzņēmumiem, kas saņem negaidītus sūtījumus, tad uzņēmums Maksim izgaismojās, tad pavisam nesen ziņās banānu kastēs milzīgi krauk kokaīnu tika saņemta. Visticamāk, iespējams, tā ir loģistikas kļūda bijusi. Bet ja mēs runājam vispār par šobrīd Latvijas atbildīgo institūciju iespējām izķert šādus te gadījumus?
redzat, es domāju, ka tāpat kā nav tādas valsts, kur nav nulle noziedzības, noteikti nav tādas valsts, arī, kur ir nulle kontrabandas preces. Noteikti katra valsts institūcija, es domāju, skatoties, teiksim, Eiropas Savienības mērogā, velta būtisks resursus, lai ierobežotu šo preču plūsmu, nelegālo preču plūsmu. Kā nu kuram izdodas, nu tad gada beigās mēs tos rezultātus savalkam un ne tikai, protams. Nu, un skatāmies, kur mēs varam veikt kādus uzlabojumus, kur varam pilnveidoties. Pilnīgi noteikti tas nav nekad tā bijis, kad viss un 100%, jo tad jau vienkārši nevestu, vai ne? Jūs minējāt, ka aizvadīties gads, tā teikt, cigarešu zīmē ir pavadīts, bet vai pāri robežai tiek arī narkotikas pastiprināti sūtīts, alkohols nelegālais? Tradicionāli alkohols tomēr nav tāda specifika liela. Jā, mēs esam atklājuši arī alkoholu kaut kādu, man liekas, pārpa 5 tūkstošu litriem, bet tas nav kaut kas tāds, ko mēs saskaramies katru dienu. Narkotikas tā ir tāda savukārt lielāka problēma, ar ko mēs saskaramies katru dienu un īpaši pastsūtījumos. Jā, nelieli apjomi, bet daudz. Gribu atgādināt arī, kad oktobra beigās ir stājies spēkā grozījums normatīvos aktos, kas paredz to, ka šos bīstamos sūtījumus faktiski mēs jau izņemam pirms viņi tiek tālāk kaut kur virzīti un iznīcinam. Tā ka tīri potenciāli no šī gada statistikas mēs varam sagaidīt no 22. Gada statistikas, ka šim apjomam vajadzētu samazināties tieši gadījumu skaita ziņā. Tātad tiem, kas tā dēvētajā iespējams darknetā, ja tumšajā tīmeklī ir iegādājušies šīs nelegālās vielas, visticamāk tās nemaz nenonāks līdz. Jā, tieši tā. Tieši. Un tā procedūra ir kāda? Tātad tiek atrasts? Ja mēs saņemam šo aizdomīgo sūtījumu, mēs arī paziņojam cilvēkam, un ja viņš vēlas atnākt pakaļ savam sūtījumam, tad laipni lūgt atvērsim kopā. Jā, un viens tāds gadījums, kas bija fantastiski kuriozs, ko es varu noteikti arī pateikt, pabrīdinot varbūt arī tos pārējos, kur atnāk cilvēks un saka, es atnācu pēc tam savām narkotikām, un mēs saprotam, ka viņš pat neapzinās, ka tas ir noziegums. Tas bija tāds liels pārsteigums pilnīgi visiem vēlreiz pārprasot un apliecinot un apstiprinot tādu informāciju. Tas ir noziegums, par kuru tiek saņemts arī sots. Jā, krimināls sots. Ja mēs runājam par pašu muitas pārvaldi, par darbiniekiem, par pietiekamību darbiniekiem šajā brīdī, šajā gadā vispār kopumā, un arī par to darba caurskatāmību, teiksim, ja, kā tiek kontrolēti arī paši darbinieki, lai teiksim, viņus nevarētu uzpirkt, lai iesaistīties kādos nelegālajos darījumos. Attiecībā uz darbinieku skaitu, protams, pagājušais gads tieši tāpat, kā es domāju, valstī visiem mums bija ar tādā arī Covid zīmē nedaudz pagāja, jo ik pa laikam dažādi, kā saka, šie saslimstības līmeņi mums arī bija novērot dienestā, bet, ko es gribu uzsvērt, es īstenībā gribu pateikt lielu paldies visiem muitas darbiniekiem par to, ko viņi ir darījuši pagājušajā gadā, jo mēs nestoties uz jebkādiem izaicinājumiem. 24/7 režīmā esam savu darbu paveikuši un paveikuši godam. Un attiecībā savukārt šīm iekšējām kontrolēm, protams, viņas nekur nav pazudušas un viņas arī noteikti turpināsies. Es varu, piemēram, minēt jums, ka 20 krimināli procesi ir uzsākti arī pret autovadītājiem, kas ir devuši kādus kukuļus. Un lielākā daļa no viņiem ir arī jau noslēgusies, saņemot sodu pēc vienošanās 5000 eiro. Tātad iespējams 5 eiro vai 10 eiro pārvēršās 5000 eiro. Un var tikai atgādināt un aicināt, ka tas ir ļoti nopietns pārkāpums. Aicināt būt vienam pret otru tolerantiem un nekādā gadījumā nepieļaut šādu veidu pārkāpumus. Un savukārt, kas jāliek aiz auss tiem darbiniekiem, kas iespējams ir arī tādi viegli kārdinājumā varētu krist? Es domāju, viņam jāliek aiz auss tieši tas pats. Tur jau nav nekāds. Tas pants noteikti ir savādāks, jā, bet paredz atbildību abām pusēm. Cits jau pusgadu mūsu valstī ir spēkā jauna kārtība par atmuitošanu precēm no tā sauktajām trešajām valstīm. Nu, kādas ir tās sajūtas muitas pārvaldes darbiniekiem situācijas, tas kopējais raksturojums? Pagājušais gads mūsu sākums iezīmējās ar Brexitu, atceraties. Jā, bija tāds viens liels apjoms mums nāca klāt, tirdzniecība ar apvienoto karalisti, kas ir ļoti nozīmīgs mūsu tirdzniecības partneris. Tie ir 22% eksporta un 16% importa no kopējā apjoma tieši apvienotā karalisti. Jā, un tad, kā jūs minējāt, pusgadā šis e-komercijas regulējums, kur mēs gaidījām ar bažām, es atzīšos, bet laikam, ja būtu kaut kur kaut kas vajadzētu piekovēt, jo tas uz to pusgadu un jau uz decembri mēs redzējām, ka īstenībā faktiski visas lielās kompānijas interneta veikali ir reģistrējušies tā sauktā iOS režīmā, kas nozīmē, pircējam nav nekāda izmaiņa. Tu nopērc un saņem savu preci tāpat kā iepriekš, jūsu vietā jau viss atmuitošana notiek. Skaitļos
Ja kopējais smuļas deklarācijas skaits mums pieaudzis pa 15% un sastāda kaut kur 1,6 miljoni gadā, tad šis AIOS papildus iedeva vēl 1,4 miljonus. Ja. Protams, tur ļoti daudz strādā sistēmas mūsu vietā, un šī risks analīze automātiski tiek veikta, un arī izlaiž šīs deklarācijas tiek automātiski, bet nu, tomēr tas, lai saprastu tos apjomus, kā, ar kādiem esam saskārušies. Un domājot par šo 2022. Gadu, kādas būs prioritātes, kas ir tie būtiskākie mērķi, kas šobrīd ir nosprausti? Būtiskākie mērķi noteikti mums ir tāpat vēl daudzas dažādas prasības informācijas sistēma attīstības jomā jāizpilda, ja, kas ir saistīts ar Eiropas Savienības prasībām, un tas būs pilnīgi noteikti numur viens. Mums jāstiprina savus dienests, ja, un tāpēc es arī varbūt sākumā teicu, ka tas spēks noderētu, lai mēs viņu varētu pielikt pie pareizajiem virzieniem un saprast, ko mēs varam ietekmēt, to ietekmēt ar maksimālu spēku. Un noteikti mēs stiprināsim arī savu, kā saka, kapacitāti attiecībā uz iekšējām kontrolēm un arī uz ārējo risku novēršanu. Cik lielā mērā šobrīd ir nokomplektēts štats? Praktiski tā ir tikai atsevišķi. Konkursi notiek, kā es esmu arī iepriekš teicis, kur mēs atlasam darbiniekus. Nekas tāds, kas man būtu ar izsaukuma zīmi atzīmēts. Nu ko tad, lai spēks enerģiju un lai visi izvirzītie nu pat minētie mērķi arī teiks sasniegt. Un... Paldies. Sarunu, un paldies arī muitniekiem par darbu, protams. Paldies. Sarunājamies ar valstsaņēmumu dienestu muitas pārvaldes direktoru Raimondu.